Re, viss ēters ir te! Rītvakar 4. maijā mūsu valsts neatkarības atjaunošanas dienā Lielajā ģildē izskanēs koncerts Mārtiņš Brauns Latvijai. Latvijas radiokoras mākslinieckā vadītāja Sigvarda Kļavas vadībā izcilā komponista Mārtiņa Brauna koncerta iecerēja jau aizvadītā gada novembrī meistara 70. jubilejas gadā, bet dzīve veica savas korekcijas. Tagad komponists koncertu klausīsies no mākoņa maliņas. Viņam visbūtiskākais bija pateikt paldies Latvijai. Mēģinājumu klausījās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Nāc pie manis labi grīz, labi grīz. Mārtiņš cauri un cauri laika zīmes brīnums, jo tāpat, ka viņš katreiz spēlē savādāk, tāpatās viņš arī grib, lai viņa muzika konkrētajā mirklī, konkrētajā stundā ieskanās taisni tā un ne savādāk. Komponists Mārtiņš Brauns būs klātesoši Latvijas radiokora koncertā Mārtiņš Brauns Latvijai. Tikai viņš varēja būt solists, jo visu darīja pamatīgi. Par to viņa stilīgumu noteikti liecina arī tas, ka viņš reti, kad raksta tā vienkārši kaut kādās tur trijās vai divās vai kurās ceturdaļās, bet ka viņš visu laiku miksē, jo viņai ir iekšā tāds, nu, tāds pozitīvs dīdeklis, un tas ir vienmēr jūtams tai mūzikā. Kad ir bijusi šī sadarbība ar pašu Mārtiņu, tad viņš vienmēr ir aicinājis arī visus savus izpildītājus, savus draugus, nu, mūsu piemēram. Ja. Nu, kad, tad taču vajag nu, tā vienkārši pa īstam, un ja viņš rādīja priekšā, tad tas bija nu, tā pa īstam, tā kā arī vajadzēja. Koncertā Lielajā ģildē skanēs tikai kura dziesmas. Programmu komponists bija izvēlējies pats. Pirmsākums ir 1982. Gads, kad Edgara Čevska rokas vadīta Latvijas radiokora sniegumā pirmo reizi izskanēja barokāli kameriskā ziedu kompozīcija. Plūdons rakstījis ir tekstu, bet tāda sajūta, ka to varētu būt arī Mārtiņš rakstījis. Ir tie epiteti ir tieši tik krāšņi, kāds arī pats Mārtiņš, man liekas, ir visu mūsu atmiņās un sirdīs. Viņš ir vienmēr pats tāds stilīgs krāšņš, un ja viņš klusē, tad viņš klusē ar savām acīm, tajām šaudīgajām un dziļajām, un ka viņš saka, tad viņš pasaka kaut ko īpašu. Es laikam būšu vecmodīgi klasisks, un man tomēr laikam Saulpēka un Daugava jebkurā gadījumā arī tas, ka tas ir arī šī koncerta izskaņā noslēgumā. Nu, tur ir kaut kas tāds iekšā, ka tā ir viena no tām dziesmām, kas man nekad neapniks. Mārtiņš Brauns prata radīt unikāls. Saprotam vienkāršas un garīgajā izteiksmē neizmērojami dzīves dziesmas. Viņš paspēja koncertam pats arī dziesmām veidot aranžējumus, un programmā iekļaut arī instrumentālā grupa. Tad, kad šis vārds sastopās ar melodiju, un pēc tam viņš spēja aizķert dvēseli, tad tas aizved. Koncerta Mārtiņš Brauns Latvijai programma izsapņot, sagatavota un atstāt klausītājiem. Tā izskanēs 4. maijā Lielajā ģildē. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.